Vairums no mums nevar iedomāties savu dzīvi bez auto, it īpaši, ja kaut kur jānokļūst saulaicīgi un ātri. Šādos gadījumos auto ir mūsu sabiedrotais un tam obligāti jābūt nevainojumā tehniskā kārtībā. Auto uzturēšana un apkope ir interesants un aizraujošs darbs, taču kā kļūt par šīs jomas profesionāli, to noskaidrosim raidījuma gaitā. Auto industrija strauji attīstās, mainās ne tikai dizains un tehnoloģijas, bet arī nepieciešamais enerģijas avots. Šādu auto apkopi pieprasa zinošus speciālistus. Rīgas valsts tehnikums sadarbībā ar nozares ekspertiem sniedz nepieciešamās teorētiskās un praktiskās zināšanas, lai pēc absolvēšanas kļūtu par profesionālu meistaru auto nozarē. Auto nodaļas mērķis un uzdevums iemācīt jauniešiem tehniskās zināšanas, auto virsbūves, auto apkopi, iemācīt arī darba kultūru. Un bez šaubām mēs pievēršam lielu uzmanību arī darba drošībai. Mūsu auto nodaļa ir iespējams apgūt trīs kvalifikācijas – automehāniķis, programma paredzēta pēc pamatskolas 4 gada laikā un arī pēc vidusskolas 1,5 gada laikā. Otrā specialitāte ir auto virsbūves remonta atslēdznieks un trešā kvalifikācija ir transporta līdzekļu krāsotājs. Cik liela vispār ir interese par šo profesiju, vai jauniešiem tā interese un vai viņi to uzskata par perspektīvu mūsdienu darba tirgus apstākļos? Profesija ir diezgan pieprasīta. Mēs katru gadu pilnas grupas. Absolvējot pēc 4. Kursa, viņi ir gatavi iet principā uz jebkuru nozares virzienu, tāpēc, kad iegūtās zināšanas, ļauj to darīt. Kādas zināšanas jūs viņiem sniedzat? Sākumā viņiem pārsvarā ir divi moduļi. Tas ir auto uzbūve un demontāža montāža. Otrā kursā jau apkopis aiziet un sākās praksē uzņēmumā. Trešā kursā jau ir elektrība, diagnostika jau sarežģītāks un arī praksē uzņēmumā. Un ceturtā kursā jau mēs visu apkopojam un arī lielā praksē. Kas ir šobrīd tas, ko tu otrajā kursā jau varētu patstāvīgi izdarīt automašīnē? Esmu iemācījies daudz. Ja kāds atnāk bez zināšanām, tad nu, viņi jau pirmā kursa beigās jau apmēram saprot, kas ir automašīna. Un, piemēram, mēs jau pagājušajā gadā mašīnai nomainīju motoru ar draugu. Pastāsti, kāpēc tu izvēlējies automehāniķa profesiju, tomēr meiteņu te nav daudz, tas ir diezgan netipiski. Nu, man jau no pašas bērnības interesēja automašīnas un ļoti bieži kopā ar tēti sēdēju garāžā, palīdzēju, tur skatījos, tur padot vienkārši instruments. Un tad pienāca 9. Klase un vajadzēja jau domāt, kur iet. Un man nebija vēlmes sēdēt vidusskolā līdz 12. Klasei. Jo es jau zināju, par ko es gribēšu mācīties, ka tas būs automehāniķis. Ik gadu auto nodaļu absolvē aptuveni 50 jaunie speciālisti. Tomēr šis gads ir īpašs, jo šogad pirmo reizi jauno speciālistu pulku papildinās arī jauno programmu autobūju, remontatslēdznieks un transporta līdzekļu krāsotājs audzēkņi. Šī ir ļoti interesanta auto nodaļas profesija, teiksim, sadaļa, ko jaunieši šeit apgūst un cik šī profesija pēc tam ir pieprasīta darba tirgū. Jaunieši šeit apgūst gan detaļu, gan pašu automobīļu sagatavošanu un krāsošanu. Dotajā brīdī jūs redzat 4. Kursa studentus, kas jau ir veikuši ļoti daudz darbus un tagad viņi arī strādā šeit. Ja? Bet pieprasījums nozarē ir milzīgs, par cik es nāku tieši pats no nozares. Tad autokrāsotāji un gatavotāji ir pieprasīti visur nepārtraukti un ļoti lielos apmēros. Kāda ir šīs nodaļas materiāla tehniskā bāze, lai audzēkņi krāsotāju darbu var apgūt pilnā apmērā? Šī darbnīca ir pilnībā aprīkota kā servis. Šeit var veikt pilnīgi visus darbus, kas saistīti ar auto detaļu un pašu automašīnu sagatavošanu un krāsošanu. Ir gan krāsošanas kamera, ko jūs redzat darbībā. Šeit ir redzama sagatavošanas vieta četriem punktiem, kur ir saspiestā gaisa pievadi, putekļu nosūkšanā, apgaismojums atsevišķis un viss. Ja? Nu, arī visas pistoļu mazgāšanas. Praktiski viss šeit var iebraukt mašīnā un izbraukt no šejienes jau gatava nokrāsota.
Lai panāktu pēdējās industrijas inovācijas, liels darbs tiek ieguldīts arī sadarbībai nozares pārstāvjiem. To apliecina nu pat parakstītais ilgtspējas sadarbības līgums ar Moller Auto, kas paredz sadarbību prakšu nodrošināšanā, darbā vidē balstītās izglītības īstenošanā un arī pieaugušo izglītības semināru organizēšanā. Paldies par sadarbību līdz šim un uz turpmāku ilgtspējīgu sadarbību. Tas ir svarīgi, ka kompānija ir moderna, kompānija iet līdzi laikam un ievieš arī inovācijas. Un, protams, gribētos arī uzsvērt to, ka Moller Auto bija viena no pirmajiem, kas piedāvāja elektromašīnas. Kā audzēkņi atsaucās par praksi Moller Auto? Kā viņiem te paticis? Viņiem ļoti patīk, jo šeit ir lieliskas telpas, jaunas mašīnas un gudri speciālisti. Un būtībā kolektīvs ir ļoti atsaucīgs un jaunieši iedvesmojās no tā, kas notiek šeit. Šodien Moller Auto parakstīs līgumā Rīgas valsts tehnikumu par sadarbību. Ko tas dos gan jums kā uzņēmumam, gan arī tehnikuma audzēkņiem? Mēs kā uzņēmums noteikti ceram iegūt jaunus speciālistus, kas ir iegūši šo teorētiskās zināšanas, paralēli praktiskās zināšanas. Ja, tiksim, tas, ko mēs nodrošinām, tas ir sadarbībā ar Rīgas valsts tehnikumu šo praksi šeit Moller Auto salonos, lai saprastu, kā tas viss darbojas dīler centrā, kādas papildus zināšanas viņiem vēl nākotnē ir nepieciešams, lai turpinātu, teiksim, kvalitatīvi strādāt izvēlētajā nozarē. Cik liels iespējas šiem jauniešiem pēc prakses būtu strādāt šeit uz vietas pie jums? Iespējas ir 100%, viss ir atkarīgs no pašu studentu, no viņa vēlmēm un no viņa kvalifikācijas. Neļaujies mītiem un stereotipiem, jo automehāniķis mūsdienās ir speciālists, kurš pārzina gan automašīnas tehnisko aprīkojumu, gan māk strādāt arī ar jaunākās paaudzes diagnostikas iekārtām. Mēs viņus iepazīstinām ar visiem remontu gaita no paša sākuma, ar to, kā mašīna remontu process tiek sagatavots, ar rezervdaļu sagatavošanu, ar remontu procesiem un kā mašīna tiek atgriezta arī klientam atpakaļ. Tā kā viņi iziet visam remontu etapam cauri. Pastāsti, Rināl, kā tev ir gājis šeit Moller Auto, cik sen tu jau veidi praksē un ko tu esi iemācījies? Es praksē jau šeit esmu no 30. oktobra. Iemācījies es esmu diezgan daudz, tāpēc, kad daru praktiskas lietas, nevis teorijas, ko man ir vieglāk veikt. Nu, piemēram, kas tas ir? Sākot ar riepām, jo riepa sezona, ziema sākās, kaut kādi motora darbi un viss kaut kas tāds. Ja cilvēks grib mācīties, tad tā ir īstā vieta, kur nonākt pie mums Moller Auto, jo mēs ar visu auto industriju kopā šobrīd attīstamies gan digitālajos, gan elektro jautājumos. Un, ja šobrīd viss ir tāds viens liels mācību process, un ja tu vēlies kaut ko apgūt jaunu, tad šī ir īstā vieta pie mums. Šī ir lieliska iespēja pie nozares līdera apgūt šo te amatu. Ne tādas iespējas ne visiem ir. Otrakārt, droši vien, tīri kolēģi un darbinieki, kas palīdzēs to cilvēku ievirzīt pareizajā virzienā, iemācīt arodu nianses. Un treškārt, protams, kad ceļu satiks negadījumi mūsu ikdienu. Un tas ir darbs, kurš vienmēr būs un šīta profesija. Ja viņš ir auto atslēdznieks, virsbūvu remonta atslēdznieks vai auto krāsotājs, viņam pietiekoši prestiža profesija. Veidot karjeru prestižā zīmola pārstāvniecībā ir sasniedzama realitāte arī jaunajiem speciālistiem, kas tikai nesen iegūst savu kvalifikācijas diplomu. Kādas vispār ir šo jauniešu darba un karjeras iespējas pēc tehnikuma absolvēšanas? Cik daudz dažādas vakances viņiem pavers? Tā, nu, principā ir tā, ka šobrīd situācija pēdējos 10 gados, kad es piedalos vadībā uzņēmumos, mums ir tāda, ka darbinieks trūkst. Un visus uzņēmumus, ar ko mēs sadarbojamies, visi labprāt paņemtu kaut kādu absolventu, kurš vēlas strādāt, kurš vēlas labi arī mācījies, un tie darba iespējas ļoti daudz. Mācību procesu laikā zināšanas un prasmes tiek apgūtas ne tikai no Latvijā esošajiem ekspertiem un profesionāļiem, bet arī starptautiski, gan Erasmus programmās, gan starptautiskos konkursos. Pastāsti par savu pieredzi. Es saprotu, ka tu esi piedalījies arī kādā nopietnā starptautiskā konkursā. Kā tev tur gāja?
Jā, nu es piedalījos 4. kursā, es piedalījos Jankāra mehānika konkursā, ko Interkārs tā kā organizē. Attiecīgi Latvijā iegū pirmo vietu un braucu arī uz Eiropu, uz Ungāriju, uz starptautisko konkursu, uz Eiropas konkursu, kur iegū 8. vietu. Ja tev patīk automašīnas, interesē spēkratu tehniskā uzbūve, aizrauj tehnoloģijas un mehāniskie procesi, nāc un izvēlies mācības Rīgas valsts tehnikuma auto nodaļā. Jauno automehāniķu un autotransporta krāsotāju pieprasījums darba tirgu ir ne tikai autoservisos un autozīmolu dīleru centros, bet arī pasažieru pārvadājumu uzņēmumos. Rīgas satiksme ir lielākais pasažieru pārvadājumu pakalpojumu nodrošinātājs Latvijā. Šobrīd uzņēmumā strādā ap 3400 darbinieku un tā spēkratu parks sasniedz 900 vienības. Tas nozīmē, ka spēkratu tehniskajām apkopēm jābūt nodrošinātām nepārtraukti. Mums ikdienā uzņēmumā strādā ļoti daudz dažādu tehniskie cilvēki un viņu darbs ir kritiski vienkārši svarīgs, lai ikdienā mēs varētu izlaist uz līnijas mūsu sabiedriskos transporta līdzekļus. Protams, kā ārkārtīgi būtiski ir paaudžu maiņa, jo, protams, cilvēki noveco un teiksim tā, viņiem ir nepieciešams sastāt savu pieredzi, savu zināšanas kādam, kas nāk jaunāks vietā. Tāpēc ir ļoti būtiski šī paaudžu maiņa, lai mēs dienā, gadu no gada arī turpmāk spētu nodrošināt sabiedrisko transporta līdzekļu ikdienas kustību. Darbs tik lielā autoparkā ir dinamisks un kā atzīst Toms aizraujošs, jo katra diena nes ko citu. Savas darba gaitas uzņēmumā Toms uzsāka pateicoties praksei. Tieši tā sanāca tikt praksē, mācoties Rīgas valsts tehnikumā. Tā šeit strādā jau gandrīz 20 gadus. Un līdz ar ko sanāca uz to pēdējā kursā, 4. kursā, pēdējo pusgadu nostrādāt šeit. Un beigās jau priekšniekiem patikās to, cik man labi sanāca, un beigās jautāja, ko es darīšu pēc skolas. Un tā ir jau pagājuši 14 gadu vienrīz. Toma darba ikdiena aizrit veicot dažādas elektrotehnikas darba pienākumus, kā elektrotehnisko daļu diagnostika, maiņa un remonts. Un tas ir nozīmīgi, jo autobusos praktiski viss ir datorizēts un elektronisks. Tīri datoru var praktiski visu autobusu pārbaudīt lielākos mezglus, gan bremzes, gan dzinēju, gan kārbu, durvis, praktiski viss, kas ir uz autobusu ar elektronisko daļu saistīts, viss ir pieejams ar vienu datoru. Jauno praktikantu iegūtās zināšanas Rīgas valsts tehnikumā tiek atzinīgi novērtētas. Redzot ieinteresētību, gados pieredzējušie kolēģi labprāt dalās un atbalsta jauniešu specifisko zināšanu apgūšanā, ne tikai autoremontā, bet arī citās ar nozari saistītās profesijās. Reini, pastāst, kā tu izvēlējies savu profesionālo karjeru saistīts ar mašīnu būvas nozari? Nu, pienāca tas laiks, kad ir jāizvēlās, par ko tu gribi dzīvē kļūt. Es izvēlējos kļūt par metāla apstrādes kaut kādu speciālistu. Tajā laikā bija aktuāla CNC, ciparu programmas vadības sistēmas darba galdi. Vairāk saistībā ar metāla apstrādi. Tā nu gāju uz koledžu, pieteicos un izmācījos par to visu. Nu, tātad šī ir jaunā Rīgas satiksmes CNC iekārta firma ir HAS. Un te mēs esam iesākuši pāris detaļas. Mēs šeit ražojam pamatā viss, kas nepieciešams Rīgas satiksmē, sākot no augšā līnijām līdz pat autobusu tramvaju detaļām. Tas nozīmē, ka Rīgas satiksme pati sev var nodrošināt ar trūkstošajām rezerves daļām? Īsāk sakot, mēs esam pašpietiekami. Mēs varam paši sev uzražot detaļas vai vajadzīgās lietas, lai viss būtu skaisti, viss strādātu un funkcionētu. Bet principā ļoti svarīga iekārta. Ļoti svarīga iekārta jebkam firmai vai Rīgas satiksmē. Stabilitāte, konkurētspējīgs atalgojums, sociālās garantijas un ne tikai ir tie bonusi, kurus uzņēmums nodrošina saviem darbiniekiem, vienlīdz sniedzot iespēju augt arī karjerā. Man tas ir noteikti tā izaugsta iespēja, jo es pats kā uzsāku 2007. Gadā, ka auto būs mazgātājs, jā, viss būs mazgātājs, nostrādāju 4 gadus tur un pārgāju uz auto darbnīcām, tā kā es ļoti vēlējos. No turienes es gadu pastrādāju kā parasts atslēdznieks, remonta atslēdznieks, un tad es nokļuvu pa maiņas vecāko brigadieru. Tagad es esmu dienas pietiekuma brigadieris, kas vada savu maiņu par tekošiem remontiem. Mūsu remontos ietilpst ļoti daudz. Tas ir pneumosistēmas, bremžu sistēmas, desēšanas sistēmas. No A līdz Z mēs principā izprotam visu autobusu.
Tas ir mans tiešais gandarījums, kur es esmu aizgājis. Jā. Tas tieši priekš mani piesaista. Ja vēlies strādāt autotransporta nozarē, zini, studijas Rīgas valsts tehnikuma auto nodaļā būs veiksmīgs starts tavai karjerai. Automehāniķu autokrāsotāju brīvo vakanču skaits ir aktuāls arī Inčēpa Motors Latvijā, kas šobrīd ir 6 auto un viena moto zīmola spēkratu un rezerves daļu oficiālais izplatītājs Latvijā, tādiem zīmoliem kā Ford, Mazda BMW, Mini, Jaguar un Land Rover, kā arī lietoto automašīnu zīmolam Brava Auto. Liels salons, daudz cilvēku, bet es zinu, ka pie jums nonāk arī jaunie praktikanti, jaunie audzēkņi no Rīgas valsts tehnikuma, vai tā ir? Protams. Mēs savā servisā uzņemam diezgan daudz praktikantus un ikdienā strādājam ar viņiem, lai attīstītu viņos gan praktiskās, gan arī teorētiskās zināšanas, jo mēs saprotam, ka jaunieši ir mūsu nākotne un mums ir jāiegulda viņos savas zināšanas, lai radītu pēc tam arī jaunus speciālistus, kurus varētu uzņemt arī kā darbinieks pie saviem servisos. Inčēpa ir starptautisks uzņēmums, kurš šobrīd darbojas 35 pasaules valstīs un kurā strādā vairāk kā 19 tūkstoši darbinieku. Latvijā šobrīd ir 220 darbinieki. Katram, kas ir motivēts un ieinteresēts darba procesā ar mērķi augt, tiek piedāvāta iespēja arī karjeras izaugsmei, ne tikai Latvijā, bet arī starptautiskā līmenī. Kā tu redzi, vai varētu būt iespēja, ka jaunietim, kurš ir startējis ar šo automehāniķu izglītību un pastrādājis, piemēram, servisā, at laika ir iespēja nonākt arī, piemēram, pārdošanas darbā? Jā, viennozīmīgi šādas iespējas ir, jo šīs tehniskās zināšanas un prasmes ļoti palīdz. Un mums ir viens veiksmes stāsts, kur cilvēks, kurš pirms daudziem gadiem sāka strādāt kā mehāniķis, šobrīd vada vienu no mūsu saloniem. Tas nozīmē, ka karjeras potenciāls ir tiešām lielisks. Kas ir jāņem vērā, lai kļūtu par šīs te jomas speciālistu un augtu profesionāli arī līdz ar uzņēmumu? Nu, noteikti mūsu ieteikums šiem jauniešiem būtu mācīties komunicēt, sadarboties, būt interesētiem visā, kas notiek, un izrādīt proaktivitāti. Jo tas ir tas, kas visbiežāk atšķir tādu talantīgu audzēkni ar augstu potenciālu no varbūt citiem, jo mēs viņu redzam, jūtam, viņš visur iesaistās, par visu interesējās, un līdz ar to viņš arī zina vairāk nekā citi. Un šādu jaunieti mēs sastopam Inčēpa Motors servisā, kurš jau no pirmā kursa Rīgas valsts tehnikumā mērtiecīgi vēlējās kļūt par profesionālu automehāniķi. Es izvēlējos tehnikumu, man tas ļoti saistīja to, ka var gan vidusskolu pabeigt, gan iegūt profesiju. Un vispār tas ir daudz ātrāk nekā iet uz augstskolu, ja tu esi atradis jau savu mērķi, uz kuru tu vēlies tiekt un izrādīt iniciatīvu. Nevis vienkārši mācīties un neko nedarīt, bet izrādīt iniciatīvu, iet, prasīt, mēģināt pieteikties darbā un cilvēki to novērtēs. Ar ko ir interesants un aizraujošs šis darbs? Tu katru dienu nāc, pildi savus pienākumus. Kas tevi aizrauj? Tas, ka katru dienu ir kaut kas jauns. It kā ir vienas un tās pašas lietas, bet katrā mašīnā ir savs stāsts. Un ir ļoti interesanti arī iemācīties kaut ko jaunu, jo autotehnoloģijas nestāv uz vietas. Man tas ļoti interesē, kad var iegūt katru dienu jaunas zināšanas. Kā jūs redzat automehāniķu profesijas nākotni? Kāds potenciāls pavērs šajā darba laukā? Nākotne ir interesanta, jā. Līdz ar to pašu elektromobīļu attīstību. Elektroautomobīļiem ir pavisam stipri dažādi tie darbi. Nav motora, nav jāmaina eļļas. Klasiskie autoremonta darbi. Viņi mainās, jā, bet ir pavarās daudzi citi jauni darbi, kā visu šo augstsprieguma bateriju remonts un dažādu šo vadības bloku maiņa, kas ir iekšā tenī baterijā. Jā, un, nu, principā varētu ieteikt, ka tie, kur mācās par automehāniķi, protams, ka viņiem būtu ļoti nopietni jādomā par šo kvalifikācijas iegūšanu augstsprieguma automobiļu jomā. Un Rīgas valsts tehnikuma auto nodaļas audzēkņi jau šodien apgūst elektroautomobīļus un izejot praksi pasaules atzītu autozīmolu uzņēmumos, kļūst par prasmīgiem aroda meistariem.
Jau ilgstoši ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā autokrauju pārvadātāji saskars ar šoferu trūkumu. Nozare attīstās, krauju pārvadājumu apjoms pieaug, tādēļ jauno šoferu piesaisti ir aktuāli. Smago automašīnu vadīšanai nepieciešamo C kategoriju var iegūt autoskolā Einsteins, kurai uzkrāta pieredze jau kopš 2011. Gada, un tā ir filiāls visās lielākajās Latvijas pilsētās. Andri, pastāsti, kādas ir iespējas autoskolā Einsteins iegūt C kategorijas autovadītāja apliecību? C kategoriju var mācīties jau no 19 gadiem. Taču CSDD eksāmens mēs drīkstam kārtot tikai no 21 gada. Kā notiek apmācības praktiski? Autoskola Einsteins jums var piedāvāt gan klātienes apmācību, gan attālināto apmācību. Mums ļoti populāri kļūst tieši attālinātā apmācība, jo viņa dod priekšroku mācīties jebkurā vietā, jebkurā laikā, vienkārši video formātā. Ja jūs mācāties, tā teikt, klātienē, jums ir jānoklausās 10 nodarbības, un tas praktiski aizņem kādu mēnesi. Taču, ja jūs mācāties onlainā, jūs drīkstat noklausīties maksimums 3 nodarbības vienā nedēļā. Līdz ar to tas arī sanāk, ka jūs mācāties aptuveni mēnesi. Ļoti bieži šie topošie C kategorijas autovadītāji izvēlas kārtot šo eksāmenu kopā ar 95. kodu. Pastāst vairāk par šī koda nozīmību un kā var iegūt šī zināšanas. 95. Kods izvēlās tie kursanti, kuri grib nodarboties ar komercpārvadājumiem. Ja jūs mācāties pirmreizē 95. Kodu, jums nav obligāti jāiet uz autoskolu. Autoskola piedāvā kursantam visus palīgu materiālus, kurus viņš vienkārši pats mierīgi sagatavo un sagatavojās teorētiskajiem jautājumiem. Līdztekus teorētiskajai apmācībai rekomendējams uzsākt arī praktiskās braukšanas nodarbības. Cik ilgā laikā ir iespējams iziet šīs praktiskās nodarbības, lai jau sajustos droši pie stūras un varētu doties uz CSDD kārtot arī gan teorijas, gan prakses eksāmenu? Lai tātad veiksmīgi varētu startēt jau uz CSDD braukšanas eksāmenu, nu, būtu nepieciešams vismaz tās minimālās 10 nodarbības izbraukt. Bet prakse rāda to, ka katram kursantam cilvēkam tas viss ir ļoti dažādi. Autoskola Einsteins mums pa visu Latviju ir tātad vairāki kravas automobīļi. Rīgā tātad CSDD nodaļā vienīgā ir tikai kravas automobīlis savs. Pārējās pilsētās tātad kārto ar autoskolas mašīnām. Un kāds ir plus Rīgā kārtojot, tātad mums mašīna ir identiska Rīgas CSDD nodaļai. Līdz ar to, tātad kursantiem tas pavēr daudz plašākas iespējas eksāmenus nokārtot ar pirmo reizi. Kādas ir cilvēki iespējas pēc tam, kad ir jau iegūta C kategorijas autovadītāja apliecība, kārtot eksāmenu un iegūt CE kategoriju? Iespējas ir, protams, paaugstināt savu kvalifikāciju vēl vairāk, pēc C kategorijas iegūšanas nākt un kārtot CE kategoriju, kas jau mums tātad ir gan kravas transporta līdzeklis plus piekabe, ja, vai seglu vilcējs plus piekabe, piemēram, ja. Tādējādi palielinot arī savas darba iespējas darba tirgu. Autoskola Einsteins piedāvā praktiskās nodarbības arī citu autoskolu kursantiem. Un arī, ja nepieciešams kaut vai izbraukt pirms braukšanas eksāmena, tad droši arī sniedzam tādu kā testa eksāmenu. Autoskola Einsteins ir digitalizējusi arī juridisko jautājumu pusi, piedāvājot iespēju slēgt līgumu attālināti. Pēc līguma noslēgšanas kursantam tiek izveidots personalizēts e-profils, kurā iespējams ērti pāredzēt un kontrolēt savu apmācību procesu. Viņš var kontrolēt gan teorētisko apmācību. Viņš var redzēt, kādas brīvas vietas ir instruktoram. Viņš var pieteikties tām braukšanām. Viņš var apmaksāt tās braukšanas. Mēs tā kā mēģinām attiekt no tā, ka instruktors saņem skaidru naudu uz rokas, lai tomēr visi nodokļi ir apmaksāti. Ja ir vēlēšanās jums iegūt tiešām to C vai CE kategoriju vai 95. Profesionālo kodu, es domāju, ka autoskola Einsteins ir labākā jūsu izvēle.